Sveicināti! Šodien gribu pastāstīt par vienu balsu talkas rezultātu, par iespēju izveidot subtitrus latviešu valodā. Šim video subtitri jau ir uztaisīti, tāpēc jūs varat viņus tur kaut kur apakšā ieslēgt, un tad jūs varēsiet pārliecināties un pārbaudīt, cik labi šis rīks šobrīd strādā. Tātad pirmā lieta, lai uztaisītu savus subtitrus, kas mums ir vajadzīga, mums ir jāaiziet uz balsu talka LV, un balsu talka LV lapā ir jāskrolē drusciņu uz leju. Te būs sadaļa rezultāti, un rezultātu sadaļā ir jāatrod saiti uz Google Colab vietni. Atrodam to saiti un klikšķinam. Šajā saitē atvērsies rīks, kurš ļauj izmantot jaudīgos Google procesors, jaudīgās Google videokartes, lai veidot subtitrus un atpazītu latviešu valodas tekstu ļoti ātri. Un lai mēs tiešām izmantotu videokartes, pirmais, kas mums ir jāizdara, ir jāpārliecinās, ka videokarte ir ieslēgta. Tad ņemam izpildu laiks, mainīt izpildu laika veidu, un šeit pārliecinamies, ka ir ieķeksēts GPU. Saglabājam to, tālāk skrolējam drusku uz leju, un te ir tāda podziņa, kas ļaus ielādēt vajadzīgos rīkus, kas ir vajadzīgi, lai viss strādātu. Tad uzspiežam uz tās podziņas un pagaidām, kamēr viņš ielādēsies. Tas pārāk daudz laika neaizņems, bet drusciņi būs jāpagaida. Un tagad, kad rīki ir ielādējušies, mums ir podziņa, ar kuru mēs varam izvēlēties failu, kuru mēs gribam atpazīt. Viņš viņu ielādēs tajā sistēmā un pēc tam tālāk varēs ar to strādāt. Bet man patīk izmantot vienu drusku citu veidu, kā dabūt failus iekšā šajā sistēmā, jo tur es redzu, kā viņi lādējās un cik daudz vēl ir atlicis. Tāpēc es uzklikšķinu šeit uz tās mapītes un tagad es varu failu, kurā es gribu atpazīt latviešu, un es varu vienkārši ievilkt šeit, tajā sānu sadaļā. Tad, kad es viņu tur ievelku, tad viņš lēnā garā tur ielādēsies. Ar šo papildus sadaļu te jūs varat arī pieslēgt savu Google disku, un tad pēc tam ievilkt failus šajā apstrādes sadaļā tieši no Google diska. Kamēr fails lādējās, es gribu pateikt paldies visiem, kas piedalās balsu talkā un kas ieraksta savas balsis. Jo tikai savācot ļoti, ļoti daudz balsis no dažādiem cilvēkiem, mēs varēsim uztaisīt vēl jaudīgākus, vēl labākus, vēl precīzākus runas atpazīšanas modeļus. Jo šis lielais modelis, kas tagad strādā un ko mēs izmantojam, viņš ir jau gana labs, bet viņš strādā, strādā ātri tikai uz jaudīgajām videokartēm. Un ja mēs savāksim vēl vairāk datus, tad mēs varēsim uztaisīt arī mazākus modelīšus, kas strādā ātrāk uz mazākiem datoriņiem. Un savukārt šis lielais modelis, viņš strādās vēl labāk un vēl precīzāk. Un tagad, kad fails ir ielādējies, lai viņš veiksmīgi varētu atpazīties, mums viņam ir jānomaina nosaukums. Tāpēc mēs spiežam uz punktiņiem, uzspiežam pārdēvēt failu, un mums viņš jānosauc video. V-I-D-E-O. Nomainam viņam nosaukumu uz video, tas, kas ir galā aiz punktiņa, tur varbūt vienalga kasēs tā punktiņa. Tātad fails mums tagad ir, rīki mums ir ielādēti, šo trešo soli mēs esam izdarījuši, tālāk pārējiem uz ceturto soli. Spiežam atkal podziņu, lai notiktu atpazīšanas process. Un tajā atpazīšanas sākumā, tad, kad jūs pirmo reizi to podziņu nospiežu, tad viņš ielādēs pašu to modeli, viņš viņu atradīs internetā un ielādēs šeit sistēmā, lai varētu tālāk izmantot. Un viņu jūs varat izmantot arī uz saviem datoriem mājās. Ja jums ir videokarte, tad tas jums arī strādās ātri. Ja jums nav videokartes, viņš arī strādās. Vienkārši tas process aizņems drusku vairāk laika un
nu, iespējams, jāatstāj būs dators pa nakti strādāt, lai viņš tur tā kārtīgi strādā un kārtīgi atpazīst. Nu, vai arī varat izmantot šo Google piedāvāto iespēju, kur mēs varam izmantot viņu videokartes un panākt savu rezultātu, izmantojot viņu piedāvātās bezmaksas videokartes. Un tad šeit mums atkal ir drusciņ jāpagaida, kamēr modelis ielādēsies un kamēr viss, kas ir vajadzīgs darbam, būs pieejams. Jā, vēl drusciņi, vēl kaut kādas mazas papildu lietiņas, kas viņam ir vajadzīgas. Ja vēl kaut kas nāk, nu un lūk ir sākusies atpazīšana. Un mēs te sānu malā varam redzēt arī, kā viņš strādā, kad procesors čakli darbojās. Un tad, kad tas iepriekšējais solis būs pabeidzies, tad mums šeit sānu maliņā būs uztaisīsies divi jauni faili. Viens sauksies transkript.txt, tajā būs visa tā faila saturs, visas tās atpazītais saturs, ko mākslīgais intelekts būs atpazinis, un būs papildus fails subtitles srt, tas savukārt būs subtitru fails. To subtitru failu jūs varat pēc tam saglabāt un ielādēt YouTube. Savukārt transkript failu, tas ir nu, viss tas teksts, kas bija audio iekšā, to var izmantot tālāk kaut kādām vai no analīzēm vai kaut kādām lietām, ko tālāk jūs gribat darīt ar saturu, kas bija audio. Un arī to atpazīto tekstu viņš reka izdrukāja mums šeit vienkārši ārā. Un tad tagad tas process ir beidzies, viņš ir atpazinies, un šeit ir drusciņ jāpagaida, kamēr tie faili uzradīsies tajā sānu maliņā. Es iemācījies tādu mazu triku, ka ja šito sadaļu aiztais ciet un attais vaļā, tad viņi reizēm parādās ātrāk. Un tad šos subtitru failus mēs spiežam lejpielādēt. Viņa man tagad saglabāsies, to es ielikšu YouTube iekšā, un viss gatavs. Mums ir tagad pašiem savi subtitri video. Paldies!